Labdien, piekdienā! Mēs šodien būs neparasti pārraide, jo mēs runāsim gan latviski, gan angliski. Jo šodien mums tēma ir par ASV vēstniecības mazo grantu programmu. Un mums šodien viesos ir 3 darbinieki no Amerikas Savienoto Valstu vēstniecības. Un tad mums ir atašeja Danielle Korshaka. Mums ir mēdīju speciāliste no vēstniecības Ilze Millere, un mums ir Lauma Brūvele. Viss tātad pārstāv šajā gadījumā ASV vēstniecību. Un līdz ar to mēs parunāsim šodien par šo te mazo grantu programmu. Bet varbūt es gribētu no sākuma, lai visi klātesošie nedaudz pastāstītu varbūt par sevi, stādītos varbūt priekšā. And we will ask you to introduce yourself. Hello, I'm Danielle Korshak. I'm the cultural attaché of the U.S. Embassy here in Riga. Labdien, mani sauc Danielle Korshak, un es esmu ASV vēstniecības Rīgā kultūras atašeja. Labdien, mani sauc Lauma Brūvele, un es strādāju ar kultūras programmām vēstniecībā, kā arī ar grantu programmu. Varbūt tu stādies priekšā patarīt. Jā, vēlreiz labdien. Es pat esmu Ilze, un es strādāju mēdījā, bet šajā sarunā es kalpošu par tulku. Jā. Ok, kas tad īsti ir mazo grantu programma? Varbūt izstāstīt. So what is the grants program? The U.S. Embassy has a small grants program where we provide funds for non-profit organizations and individuals who want to conduct projects here in Latvia. Mazo grantu programma ir veids, kādā ASV vēstniecība piedāvā finansējumu gan nevalstiskajām organizācijām, gan atsevišķiem cilvēkiem, individiem, kas vēlas realizēt kādus projektus Latvijā. The U.S. Embassy often likes to support programs that promote civic engagement. Un ASV vēstniecība labprāt atbalsta projektus, kas veicina pilsonisko sabiedrību un pilsonisko iesaistīšanos. Free flow of information, transparency in government, public education and advocacy. Arī brīvu informācijas atklātību, brīvu informācijas plūsmu un caurskatāmību valdībā, kas atbalsta izglītību. Conflict resolution, human rights, anti-trafficking. Cilvēktiesības, konfliktu risināšanu, arī cilvēku tirdzniecības novēršanu. And arts and culture. Arī māksla un kultūra. Visas šīs jomas tiek atbalstītas. Un man ir tāds jautājums, varbūt šajā gadījumā šeit tika nosaukts šīs te prioritātes, vai šī programma, teiksim, ir visās Eiropas Savienības valstīs, vai tā ir tikai Latvijā vienkārši? So is this program similar or same in all EU countries, or is it something unique for Latvia, small grants? The U.S. government has a small grants program in many missions throughout the world. Jā. Tātad šāda vai līdzīga programma ir ļoti daudzās vēstniecībās, ASV vēstniecībās visā pasaulē. Un varbūt izstāstiet šajā gadījumā tātad, kāda ir kārtība, teiksim, ja nevalstiska organizācija grib startēt šajā programmā, kā tas viss notiekās, no paša sākuma līdz beigām? So, can you please tell if an NGO wants to apply, how do they do it from step number 1? Sure. Non-profit organizations and individuals are eligible to apply for the small grants program. You can visit our website to find out what information is required. Usually we like to see that we want the grantee, the project, the plan, some kind of proposal, as well as the budget that's necessary. And once they apply, it's a rolling basis, which means you can apply whenever you'd like. And we have a small grants team that meets monthly. And we collect all of the applications and review them every month. Tātad mazo grantu programmā var pieteikties gan NVO, gan privātpersonas, un izsmeļošāka informācija pieejama mūsu mājaslapā, kopā arī ir pieteikuma forma, kas ir jāizpild, un tātad ir jāiesniedz noteikts apraksts par projektu kopā arī ar budžetu. Un šie pieteikumi nav noteikti termiņi, viņi tiek izskatīti ienākšanas secībā, un mazo grantu programmas tāda kā komiteja sanāk kopā reizi mēnesī, un arī iet cauri visiem pieteikumiem. Varbūt varat izstāstīt šajā gadījumā tādiem,
labākās prakses piemēriem, kādi līdz šim ir bijuši realizēti, ja, kuros virzienos tiešām šī grāmata ir saņemta, ja, un kā tas ir darbojies un kādi bijuši rezultāti. So maybe tell about some best practices or some good examples that have been realized so far about the project and the results of the project. I think the best way for us to evaluate whether or not a project will be granted some funds is that there's a clear proposal in place and a budget that requires a certain amount of funds that are itemized and clear to us what the objectives are. Jā, pirmkārt piedzīvot tādiem labās prakses un tādiem labiem priekšnoteikumiem, bet tas, lai būtu skaidrs, kāda ir projekta mērķi, un arī lai budžeta visas pozīcijas būtu skaidri izdalītas un precīzas. And Lauma has worked intimately with her grants program for several years now, so perhaps you would like to give some specific examples? Jā, jo vairāk, jo labāk. Lūdzu. Tā kā jau tika minēts, tās jomas ir ļoti dažādas, un mēs arī izskatot grantus cenšamies sabalansēt, lai ienākotiem grantu pieteikumiem, lai tās jomas arī tiktu nosakts, lai nav tikai par sportu vai tikai, piemēram, mūzika, bet lai ir dažādi projekti. Un lai vienkārši parādītu to dažādību, es varētu minēt ļoti labs projekts, bija sadarbībā ar Ielu vingrošanas asociāciju, kur viņi jau strādā visā Latvijā un regulāri, bet bija tātad vēlme veidot tādu festivālu arī ar amerikāņu ekspertu dalību, un tad mēs palīdzējām atrast šos amerikāņu ekspertus, bet tā programma bija vērsta uz tādu plašu loku, kā arī uz tādām iedzīvotāju grupām, kas nav tik veiksmīgi varbūt dzīvē iekārtojušies vai, kam ir varbūt grūtāk dzīves apstākļi, kā šie ielu bērni, kas tiek iesaistīti. Tas mūsuprāt, likās ļoti labs sadarbības veids. Un arī tas, ka tie amerikāņu speciālisti bija gan Rīgā uzstājās, gan arī vadīja tādas darbnīcas izglītojušas, bet arī tas notika citās pilsētās, manuprāt, bija Ventspilī un vēl vairākās vietās Latvijā. Un tas arī ir ļoti svarīgs aspekts, ka tiek sasniegts auditorijas ārpus galvaspilsētas. Jā, bet es gribētu varbūt, tomēr mēs runājam par tiem piemēriem, tomēr šeit tik nosaukts aptvēram 9 virzieni, ja? Un varbūt tomēr no katra virziena, varbūt par kādām piemēram, lai viņi saprastu, teiksim, šajā brīdī, tad kur tad tā nauda, teiksim, kāds tas ir tas labās prakses piemērs, kur šī nauda ir iedota. Varbūt jā, tas ir. Piemēram, bija tika minēts tā cīņa pret cilvēku tirsniecību. Mēs esam apstiprinājuši arī grantu režisoram, kurš pētīs fiktīvās laulības Īrijā, kas ir daudz dzirdēta problēma, un veidos tādu filmu. Un šajā gadījumā mūsu finansējums ir tikai daļējs. Viņš atradis ir tātad arī pats līdzekļus, ko pielikt klāt. Un tas projekts pavisam drīz uzsāksies, bet mēs, protams, ceram, ka tas būs veiksmīgs projekts un arī tiks demonstrēts televīzijā. Teiksim, sasniegs arī to auditoriju, kas ir visvairāk pakļauts šim riskam. Tas vēl tāds piemērs. Tad mums ir sadarbība, piemēram, ar festivālu Rīgas ritmi, džeza mūzikas, kur mēs atbalstam arī šos amerikāņu mūziķus, un ļoti svarīgs komponents ir arī tas, ka cik vien iespējams viņi arī sniedz meistarklases jaunajiem mūziķiem Latvijā, un tas ir tas, ko mēs vienmēr uzsveram, ka ir svarīgi šī izglītojušā sadaļa, lai nav tā, ka tikai atbrauc nospēlē koncertu un aizbrauc, un neviens par viņiem vairs neko nezina. Tad vēl ir laba sadarbība mums izveidojusies ar Aužu ģimeņu asociāciju, kurā mēģina šo Aužu ģimeņu lietu tā kā virzīt un attīstīt Latvijā, un Amerikā šī joma ir ļoti labi attīstīta ar sociālajiem darbiniekiem, ar ļoti tādu no štata un valsts atbalstīta. Un pirmā mūsu sadarbība bija, mēs atbalstījām viņu tādu kultūras izpausmi, kad šie bērni veidoja teātra izrādi, bet pēc tam
mēs nolēmām, ka mums nevajadzētu varbūt tieši naudas atbalstu, bet mēs palīdzējām atrast ekspertu par šo te jomu. No Amerikas atbrauc un piedalījās viņa konferencē. Tāda arī var būt atbalsts. Un kontentu risināšanai, kas tur varētu projekti? Piemēram, tagad arī kā katru rudeni Rīgā notiek tā sauktā Rīgas konference, kas ir par drošības aspektiem un ļoti tādu plašu drošības jautājumu loku. Un to mēs patiešām regulāri atbalstām gan ar šādu finansiālu, gan arī parasti kāds ļoti ietekmīgs un arī interesants valsts departamentu runātājs parasti atbrauc un piedalās. Tas varbūt viens no tādiem piemēriem. Labi, vēl kādu piemēru varbūt ir tāda, teiksim, es gribētu varbūt jautāt, vai ir šoreiz jau pārējais atpakaļ pie Danieles, tātad, vai katru gadu, teiksim, ir kaut kādas prioritātes, vai šajā brīdī, teiksim, šīs te, cik man sanāca, kāds 9 galvenās vadlīnijas, viņas tomēr ir katru gadu. Like I mentioned earlier regarding the initiatives that we like to support, there is a wide range of topics that we are interested in. And I think the average amount of grants that we give out per year is around 80, which leaves a lot of room for really interesting topics for us to at least investigate and see which are available. I think most importantly, it's not necessarily the topic, but rather there's a clear objective and clear plan. I think above all, that's what's very important to us. And like I mentioned before, there are many topics of interest to us, and there's not one in particular that I think we favor over any other. Arts and culture is just as important as anti-trafficking or anti-corruption, for example. Yeah. Šo te plašo sfēru, lūk, mēs gadā vidēji atbalstām 80 projektus, un tas nozīmē, ka ir pietiekami daudz iespēju atbalstīt projektus ar dažādām tēmām, un patiesībā pat svarīgāk par to, lai viņi atbalstu kādai no tēmām. Mēs vērtējam pašu projektu, vai mums liekas svarīgs tas, ko viņš vēlas sasniegt, un vai ir skaidrs projekta pieteikums. Un tad nākošais jautājums varbūt nedaudz par pašu projektu specifiku, es gribētu pajautāt. Un proti, es tad minēju jau šajā gadījumā, tad Lauma, kad visos piemēros bija Amerikas iesaiste. Vai tas ir obligāti, vai tas nav? No, you don't always need to have an American expert or American visitor or American theme. We're really interested in what Latvians want to do in Latvia and how they want to achieve that. As long as we can support the initiatives that I outlined earlier, then we can support them financially. Laima, would you like to comment? Atbildi ir ne, ka nav obligāti jābūt kādam amerikāņam iesaistītam projektā, nekā ekspertam, ne arī kaut kādai amerikāniskai tēmai. Bet, kā jau tik minēts, mēs priecājamies, ja tas notiek, bet mēs arī ļoti labprāt atbalstām projekts, kuros latvieši paši realizē projektu un paši izpaužās. Un, ja nepieciešams, mēs, protams, varam palīdzēt ar ekspertu atrašanu iesaist no ASV. Es varbūt varētu minēt piemēram, nebija tāda amerikāņu iesaistība, piemēram, mums ir laba sadarbība ar Liepājas neredzīgo biedrību, un viņam parasti ir projekti ir vērsti uz visu Kurzemes reģionu, kas mums ļoti patīk, un katru reizi ir, nav tā, ka katru gadu mēs ar viņiem sadarbojamies, bet šobrīd, piemēram, viņi attīsta to sajūtu dārzu, netālu no Liepājas, lauku māju, un arī mēs, piemēram, atbalstījām, tīri tehniski tur viņam vajadzēja stādus un kaut kādas lietas, lai izveidot to vidi un cilvēki varētu tur uzturēties un uzlabot to savu pašsajūtu un rehabilitāciju veikt. Tas ir viens no piemēriem. Bet viņi arī ļoti plaši strādā ar vīdes pieejamības jautājumiem, kas mums ļoti svarīgi ir un rīko seminārus pašvaldībās un mēģina pārliecināt, cik svarīgi ir pašvaldībai atbalstīt un veidot pieejamu vidi saviem iedzīvotājiem. Tas arī, piemēram, viens no tādiem ļoti labiem aspektiem, un šo seminārus viņi veidot pilnīgi patstāvīgi ar vietējiem ekspertiem. Jā, bet te es gribētu, teiksim, no tādas nevalsts organizāciju puses,
varbūt kaut kāds ieteikums, ja? Pirmkārt, ja mums tomēr interesē, varbūt arī kaut kāda pieredze, kāda ir Amerikā nosacīti vienā otrā jomā, kur mēs darbojamies, vai vēstniecība var šajā gadījumā, pirms gatavo projektu, arī sniegt kaut kādu atbalstu partneru meklēšanā, kā tas notiek, kāda ir loģistika vispār? We are available to have people from the United States come to Latvia and form some kind of working partnership. That's possible. We also have exchanges as well, where Latvians can go to the United States and Americans can come to Latvia. The options are very open in terms of those kinds of working relationships. Jā, mēs varam palīdzēt, principā, ar kādu ekspertu iesaistīšanu atrašanu, un jā, ir gan iespēja, ka gan amerikāņu eksperti brauc uz Latviju, gan ir latvieši, kas brauc projektos uz ASV. Bet kā tas notiek vienkārši? Šajā gadījumā, ja es gribu, pieņemsim, es nodarbojos, pieņemsim, ar kaut kādu pensionāru lietā vai tam līdzīgi, ja? Un es gribu kaut ko, pie kā man griezties vispār? Kā tas notiek? How does it take place if we want an American expert, but we don't have any contacts? Who do we contact? Well, luckily, the U.S. Embassy has many contacts and can Yeah, certainly but assist. there's so many contacts, but Well, like I said, that's why it's so important to have a clear plan and proposal for us to evaluate. When a clear plan is laid out, we can better assist you because we have an idea of what your objective is and how we can assist you in achieving that. Yeah, but I guess like from the practical point of view, you can just contact our department, right? Yes. Look Jā, tos gribu You dzirdēt. can contact Lauma, actually. Beidzot. Tad viss Jā, mēs tieši tā par ASV vēstniecībai ir daudz dažādu kontaktu, un mēs labprāt palīdzēsim ar ekspertu atrašanu, tāpēc ir vērts pirms projekta iesniegšanas vienkārši mājaslapā apskatīties Preses un kultūras noteikts kontaktus un ar mums sazināties vai sūtot e-pastus mūsu Gmail adresi vai sazinoties ar Laumu. Un tur ir arī minēts telefons. Jā. Tad, kurā gadījumā, tad ja interesē šajā brīdī vairāk par šo programmu, interesē vairāk par partneriem, tad mums ir Lauma Brūvele un telefona numurs, tātad mums. Ne, nav? Mums ir minēts mājaslapā tas telefons. Mājaslapā telefons. Var zvanīt. Saprot, viss, es neko nedod vairāk, jā. Es neko nedod, jā. Bet mums ir parādījies viens jautājums, ko mums uzdod Linda. Viņi mums sakiet lūdzu, cik lielas ir grantu summas, vai ir kāda speciāla nosacījumi jāņem vērā? Special requirements for applying for a grant. Yeah. It has to be a non-profit organization or an individual, and we cannot support partisan political activity. That's the one requirement. And the sum? I beg your pardon? And the sum of the grant? Our small grant, a small grant, is considered either from $1 US up to around 10,000. That's considered a small grant. Jā, tad mazo grantu programmā summa var būt no $1 ASV līdz 10,000. Tātad tā ir augšējā robeža 10,000 ASV. Un viens no nedaudziem ierobežojumiem ir, ka mēs neatbalstām politiskas aktivitātes. Un šajā gadījumā es varbūt no sākuma paskaidrošu Danielai, kāpēc šis jautājums būs, ja, par pašu projektu. Jo daudz nevalstiskās organizācijas, ja, kuras startē, teiksim, arī uz kādiem Eiropas projektiem, ja, nu tā ir tāda ļoti milzīga sacēļiem rakstīšana, ja, kas sastāv faktiski no 50-60 lapas pusēm, ja, kur tev ir jāpamato, teiksim, visas attiecīgi aspekti, ja, sākot, teiksim, šajā gadījumā no realizācijas, no riskiem, ja, un visām šīm lietām viņam jābūt ļoti, ļoti detalizētam līdz pēdējiem, teiksim, sīkumam, un tāpēc es gribu jautāt vienkārši par šo te projektu, kādam viņam, piemēram, jāizskatās, cik detalizētam un tam līdzīgi, jo, ja es uzdošu jautājumu, kam tur ir jābūt iekšā, vienkārši, ka organizācijas pieradušas strādāt ļoti, ļoti pamatīgi vispār. Un tāpēc es gribētu šajā brīdī tātad zināt, teiksim, par šo projektu. How long and how detailed does the application have to be? There's no required format for the application, Yeah. and you don't need to write a novel as to what you're interested in doing, no. But a clearly outlined proposal is all we need. And if we do need more information, we can always contact you.
Like I said before, we don't need to be inundated with information, but if you have a clear objective, a clear proposal that's written in a succinct way, we can evaluate that. Jā, ASV vēstniecība šādā ziņā ir šķiet NVO un tiem, kas vēl pieteikties daudz draudzīgāk, jo nav jāraksta nekāda pārlaika, ir jābūt vienkārši tādai vienkāršam pieteikumam, un ļoti bieži gadās, ka tad ir kaut kādas neskaidrības, tad mēs vienkārši piezvanīt vai uzrakstīt e-pastu, lai noskaidrotu. Lauma, do you have any best practices you'd like to share? Es arī tikai varu piebilst, ka tās lietas, ko mēs jautājam, ir īsumā par organizāciju vai par to cilvēku, kas piesakās, par iepriekšējo pieredzi, uzrakstīt un skaidri un pēc iespējas īsi izklāstīt projekta ideju un mērķi, kādu auditoriju plāno sasniegt un rezultātus un detalizētu budžetu, par tām budžeta līnijām, bet ne tur ļoti sīki santīmos mums. Nevajag santīmos? Tā, lai ir skaidrs, kas par ko tiks tērēts, bet, ja vajadzēs, tad mēs varam arī precizēt pēc tam. Un arī, attiecīgi, vai ir kāds līdzfinansējums, vai ir plānots vēl kāds atbalsts no kāda cita avota, bet sevišķi, ja tā summa ir, teiksim, kopējā projekta summa pārsniedz šos 10 000, tad loģiski ir jautājums, vai tad varēs realizēt to projektu. Un izsāsiet varbūt, kāds ir vidējais projekta lielums, piemēram, ja neviens līdz 10, tad vairāk, teiksim, dabūt tiem, kuriem ir 10 000, vai vairāk dabūt to 1 000. The average size of grants range from $2,000 to $5,000. Of course, they can go above or below that, depending on need. And co-financing, like you mentioned, Lauma is always available. Jā, vidējais projekta lielums parasti ir vidēji no 2 līdz 5 tūkstošiem ASV dolāru. Protams, ka tie ir gan lielāk, gan mazāk. Un, jā, ir kādi jautājumi, tad Lauma vienmēr var palīdzēt noskaidrot, bet patiesībā tas lielums var būt no $1. Tā kā nav jābūt no 1000 ASV dolāriem, tas var būt arī mazāks par 1000 ASV dolāru. Tā pieprasītā summa. Un tad jautājums ir atkal, teiksim, paskaidrošu, kāpēc šo jautāju, jo es domāju, ka daudziem ir atkal pieredze ar Eiropas Savienības projektiem, ja? Un to Eiropas Savienības projektos, protams, ir lietas tādas, ko tu vari darīt par granta naudu un ko tu nevari darīt par granta naudu, ja? Teiksim, tu vari, teiksim, ko tu drīksti pirkt, ko tu nedrīksti pirkt, ja? Ir ļoti, teiksim, šajā gadījumā ļoti, teiksim, tāds sadalījums ļoti strikts vispār. Ko šajā gadījumā, teiksim, pārraides šī ASV granta programma? Cik šajā gadījumā viņi ir strikti? We can't use a grant to fund infrastructure. However, if there are some materials that you need that are required for the project, we can support that. Jā, var teikt, ka grants nav paredzēts tādām infrastruktūras vai kaut kādām teiksim, tādām pastāvīgām lietām, tā to varētu teikt, bet, ja tas ir nepieciešams tieši projekta ietvariem, tad laikam nav īpaši ierobežojumi. Varbūt jā, kādu nelielus aprīkojumu, piemēram, mums ir sadarbība ar vidas projektu programmu Globu, un viņiem ir vajadzīgi mēri instrumenti, un šajā grāntu programmas ietvaros viņi var tos nopirkt, piemēram, tas ir atļauts. Bet es gribēju pieminēt vēl, ko nedrīkst maksāt par izklaidi, nedrīkst alkoholu, tā kā, piemēram, ir pieņemšanas vai kaut kas tāds paredzēts vai kafijas pauze, tad piemēram, vīns tur nevarēs būt iekļauts, kā arī, piemēram, teātra biļets vai kaut kas tam līdzīgi. Tas nozīmē vēl izklaidi, varbūt vēl detalizētāk tomēr šajā brīdī saprast. Tas varētu būt, jā, kāds, nezinu, koncerta biļetes vai varbūt īpašos gadījumos tas varētu būt zoodārza apmeklējums, ja tas ir vairāk kā tāds izglītojošs moments un tieši kādai bērnu programmai vajadzīgs, tad es domāju, ka tas varētu būt. Bet, jā, tādi, es nezinu, klubu vai koncertu vai kaut kā tāda apmeklējuma, tad nevar būt iekšā. Skaidrs. Mums ienāca Šoreiz jautājums, un šajā gadījumā jautājums tāds, vai projektu pieteikumi jāiesniedz angļu valodā, bet tos var iesniegt arī latviski. It has to be English. Pieteikumam ir jābūt angļu valodā.
Un tad nākošais, ko es, protams, gribētu tad noskaidrot, ir, cik tad daudz vispār, gadā, piesakās par šiem programmām, cik tad, šajā gadījumā šī statistika, kas ir apstiprināti, cik ir apstiprināti, ja, līdz ar to, un es saprotu, ka, šo te gadu garumā šis nav pirmais gads, kāda vispār aktivitāte šajā gadījumā vispār ir? This is not the first year that we've had the small grants program. It's actually been a few years in place since the reinstatement. And I can't speak to the number per se because it does fluctuate. But like I mentioned before, we do support, well, on average, 80 grant programs, which is significant. Jā, šī programma šādā veidā darbojas vairākus gadus. Un es nevaru varbūt minēt konkrētas skaidrs, jo patiesībā ļoti skaidri mēdz atšķirties gadu no gada, bet kā es teicu, mēs atbalstām vidējās 50 projektus gadā. Bet varbūt tomēr tas, cik mēram procenti tiek apstiprināt, neapstiprināt tā, lai saprostu vismaz. Varbūt Lauma to notiek vairāk zinu. Es varbūt varētu pateikt tādā veidā, ka, piemēram, uz reizē mēnesī ir 20 pieteikumi, un reizēm, piemēram, vasarā, tagad jūlijā ir bijis kaut kā ļoti plus, piemēram, kādi 5 tikai. Bet par procentiem savukārt mēs nevaram teikt, jo tie projekti ļoti atšķiras. Citi ir uzreiz redzams, ka tas projekts, piemēram, pilnībā neatbilst tām tēmām, kas ir minētas mājaslapā un ļoti skaidri ir rakstīts, ko mēs atbalstam, un dažas vienkārši pilnīgi neatbilst. Un tad, pat ja es teikšu tā, ja pat tas būtu vienīgais projekta pieteikums tādā mēnesī, mēs viņu tomēr neapstiprinātu. Un tad ir atkal, tad ir nākošais jautājums, vai šajā gadījumā, ja gadā tiek apstiprināti 80 projekti, vai tas nenozīmē to, ka jau decembrī nauda ir beigusies, un uz to ir pilnīgi bezcerīgi pat iesniegt projektu decembrī. You tend to run out of money towards the end of the year, so there is no point of handing in an application in summer. No, I mean, we have a fiscal year that we abide by and our budget as well, but it's a rolling basis for applications, so people can apply whenever they like. And we try to evaluate all applications fairly, irregardless of the time of year. Jā, tāda situācija mums nav. Mums, protams, ir arī pašiem savs fiskālais gads, bet tas ir iemesls, kāpēc mums nav noteiktu termiņu. Kā pieteikties ir tas, ka mēs vienmēr pieņemam pieteikumus un izskatām, un mēs skatāmies, cenšamies plānot uz priekšu, kāda ir šie datumi, lai nebūtu šāda problēma, ka mēs kaut ko nevaram apstiprināt, tāpēc, ka mums būtu kaut kādi pašiem finanšu ierobežojumi, ja mums ļoti patīk projekts. And I'd like to mention that the small grants program is more of a flexible mechanism that we can use to promote initiatives that are very, very interesting here. Un šajā te mazo grantu programmā tā ir diezgan tāda elastīga, un mēs paši cenšamies pielāgoties, un tas ir tāda, tiešām to mēs redzam vairāk kā mehānismu, kā atbalstīt labas iniciatīvas un labas projektus Latvijā, kas mums patīk. Es tikai gribēju papildināt, ka finansu gads Amerikā ir no oktobra sākuma līdz nākamā gada septembrim. Un varētu būt tā, ka, piemēram, tagad tuvojas mums ir finansu gada beigas, un augustā mēs vēl skatīsimies pieteikumus tā kā tekošajam vēl tam finansu gadam, bet visdrīzāk septembra sākumā ienākušos pieteikumus mēs skatīsim vēl nākamajā finansu gadā. Tur varētu būt, ka ir mazliet ilgāks tas laiks, jo septembrī tiek apkopotas visas tās finansu lietas un tiek noslēgts finansu gads, tāpēc arī septembra sākumā visdrīzāk mēs neizskatīsim. Tas nozīmē to, ka tomēr tad ir tomēr kāds pārāvums nedara. Aha, skaidrs. Un varbūt izstāstiet tagad par pašu vērtēšanu, kā tas viss notiekās vispār, vai tā ir komisija, vai kā tie projekti tiek vērtēti, un kā tas viss īstenībā šajā gadījumā, un kādi kritēriji vērtēšanas? There is what we call a small grants team at the embassy, and we meet monthly, and we evaluate all the applications that were received. And we review them and evaluate them based on whether or not they're
clearly written in terms of proposal, and if there's a clear objective in place, and if there's a detailed budget, and if the funds that are being requested are relevant to their budget and what can be achieved. Jā, mums patiesi ir tāda mazo grantu programma, tāda pavisam maza komiteja, kas tiekas vēstniecībā ik mēnesi un izskat šos te pieteikumus, bet patiešām mums laikam nav tādas striktas punktu tabulas, pēc kā mēs kaut ko vērtētu. Mēs, kā jau minēts, tiešām skatāmies, lai būtu skaidrs projekta mērķis un apraksts un būtu detalizēts budžets. Skaidrs. Īstenībā šoreiz man liekas, ka es kaut kā izgājis visiem jautājumiem cauri, un man pat vairs, tā kā arī no skatītājiem, no jautājumiem, es domāju, ka mēs esam diezgan veiksmīgi pilnībā tikuši ar visiem jautājumiem galā, jo man tiešām vairāk nav jautājumu. Man vienīgais atliek, teiksim, novēlēt visiem skatītājiem būt aktīvākiem, lai Ilzei, Laumai un Danielei būtu vairāk darba. Un jāsaka paldies tātad, un līdz nākošai piekdienai. Paldies!